Re, viss ēters ir te! Vēl vakar rīt panorāmā viesojās jaunieši no skolēnu mācību uzņēmuma, kas pretendēja uz labākā status no vairāk nekā 1000 šogad pieteikto pretendentu. Jāteic, mūs pārsteidza ne tikai viņu gūtās zināšanas uzņēmēja darbībā, bet arī tehnoloģiju izstrādē, izgatavojot patiešām reālu strādājošu inovatīvu produktu. Bet cik veiksmīgi Latvijā kopumā sokas ar inovācijām, pētniecību un ideju pārnesi uz ekonomiku? Par to šorīt jautāsim pārresoru koordinācijas centra vadītājiem Pēterim Vilkam, jo tieši šodien arī notiek valsts kapitāla sabiedrību inovācija. Fórums. Labrīt. Labrīt. Sadarbības tilts, teiksim tā, jeb tās zināšanas, kas ir teorijā un idejas, kas tiek iedzīvinātas ekonomikā, vienmēr bieži ir apspriests, patiesībā sakot, viens no tiem neārtajiem tematiem šķiet jau daudzus gadus arī Latvijā. Vai kaut kas jūtami tajā mainās, kā jūs to saredzat? Jā, noteikti mainās, un es domāju, ka tas, ko skolēni ir gatavi darīt, tam tiešām ir jānonāk uzņēmumos un galu galā jānonāk ir produktos, kas ir pieejami mums ikdienā. Un ņemot vērā, ka valsts kapitāla sabiedrības veido lielu daļu no mūsu ekonomikas, un faktiski mēs katrs ikdienā saskaramies ar dažādiem pakalpojumiem vai produktiem, ko sniedz valsts kapitāla sabiedrības. Es domāju, ka mēs arī ik viens esam gandarīti, ka tie produkti ir jauni, viņi tiek veidot inovatīvi, un mūs dažkārt prieks ir, ka mūs pārsteidz kaut kādas inovācijas, kas ir šo produktu piedāvājumā. Un valsts kapitāla sabiedrības veido vispār ļoti ievērojamu daļu no ekonomikas, nodarbināti 47 tūkstoši darbinieku. Un 2018. Gadā radās iniciatīva, kad bija veikta valsts kapitāla sabiedrība pārvaldības reformas pirmā fāze, kad kapitāla sabiedrībām jādoda krietni vairāk ekonomikas transformācijai. Mēs labi zinām, ka ieguldījumi pētniecībā un attīstībā Latvijā ir ļoti pieticīgi. Tas ir 0,71% no IKP, kad mūsu mērķis ir izvirzīts 1,5%. Turklāt komerces sektors dod labie trešo daļu. No šiem ieguldījumiem, kur attīstītajās valstīs, tas pilnīgi otrādi, komerces sektors ir ļoti aktīvs. Un tāpēc radās pārsvaru koordinācijas centram, premjeru birojam, ekonomikas ministrijai sadarbībā ar četrām lielajām kapitāla sabiedrībām, kurās valsts ir kontrola pakete, Latvijas mobilais telefons, TET, Latvijas valsts Meža un Latvija Energo šī iniciatīva, kurā tiek analizēts tās nepilnības, sākot ar likumdošanu, beidzot ar sadarbību, jo uzņēmumi arī ļoti pieticīgi sadarbojās savā starpā, lai tiešām nonāk līdz konkrētiem projektiem, lai šīs sadarbības rezultātā mūsu ekonomika kļūtu stiprāka, lai mēs eksportētu. Tad tur tie klupšanas akmeņi ir, tā teikt, pa visu perimetru likumdošana, sadarbības trūkums pašiem savā starpā, kas liktos diezgan loģiski, jo kopā taču var izdarīt vairāk. Tieši tā, tie klupšanas akmeņi bija ļoti daudz, un šo 4 gadu laikā ir darīts tiešām ļoti daudz, un ir panākts, kad uzņēmumi ļoti aktīvi sākuši darboties šī jomā, un es domāju, šis pandēmijas laiks kaut kādā mērā to arī apliecināja. Piespiesti vai ieinteresēti tagad? Tas ir interesanti. Tas ir tāds kopsaucējs. Mēs negribam, lai būtu tā, ka valdība kaut ko piespiež. Uzņēmumiem pašiem jānāk ar iniciatīvām, ar jauniem projektiem, un viņi jāizteno. Pārvaldības reforma ir realizēta, un teiksim, mums ir izveidotas labas pārvaldības institūcijas, padomes, kuras uzrauga, jo nenoliedzami, ka ieguldījumi pētniecībā attīstībā saskarās arī ar riskiem. Un jābūt ir atbilstošai šo risku pārvaldībai. Šo dažu gadu laikā, kā jūs sakat, situācija ir krietni uzlabota, bet tad, ja mēs tā reāli taustām tagad skatāmies uz to situāciju, kādi tad ir tie ieguldījumi? Tos ieguldījumi... Mazliet pailustrējiet. Tie ieguldījumi dažādi. Piemēram, Latvija Energo ļoti aktīvi strādā uz nākotnes enerģijas dažādām izpētēm. Mēs labi apzināmies, ka zaļais kurs būs daļa no mūsu ekonomikas, un skaidrs, ka tur ir jāiet ar jauniem produktiem. Gan tas ir auto uzlādes, gan enerģijas ražošanas, atjaunojamās enerģijas izmantošanai. Un šīs iestrādes ir uzņēmums strādā sadarbībā gan ar privāto sektoru, jo tas ir ļoti nozīmīgi, lai sadarbība arī ar privāto sektoru, ne tikai valsts kapitāla sabiedrības, jo ir iespējami šādi inovācija arī iepirkumi, lai uzņēmumi ne tikai paši pētītu, bet faktiski iepirkt no privātā sektora jau to, kas privātā sektorā ir izdarīts. Un tādējādi arī radītu koprodukts, kas ir mums visiem noderīgi. Sadarbība ar zinātniskajām institūcijām? Arī ar zinātniskajām institūcijām. Nu, piemēram, Latvija Energo strādā ar Tehnisko universitāti, jo tur tā izpēta ir ļoti, ļoti plaša. Un tas ir
Kapitāla sabiedrībās ir pietiekami resursi, gan finanšu resursi, gan cilvēku resursi, lai šo jomu pārvaldītu un lai ar šo jomu strādātu. Īsti pabeidzot šīs dienas foruma kontekstā, tad kas būs tas, kā jūs uzskatītu, galvenais sasniegums, vai tas ir gaidāms kāds lēciens pēc šīs dienas, vai tāda vairāk status quo vēlreiz apspriedas secinājums par to, kam ir kaut kādā mērā status quo, kur mēs esam. Šodien ļoti atklāta saruna iesaistot arī valsts kontroli, konkurences padomu iepirkumu uzraudzības biroju, jo faktiski tā ir tā robeža, ar kuru bieži vien saskarās valsts kapitāla sabiedrības, kad joprojām, kad ir konkurences padomu, teiksim, iebilst, ka kapitāla sabiedrības nu, tā brīvi konkurē dažādos preču un pakalpojumu tirgos, bet tam ir nepieciešama tiešām nopietna saruna arī šo vairāk gadu laikā tās ir notikušas ar iesaistot šīs uzraudzības institūcijas. Jo mēs labi apzināmies, ka kapitāla sabiedrības tikai daļa no tirgus. Nu, pavisam noteikti, lai saruna turpinās, jo, kā mēs redzam, tad sarunāšanās savā starpā vai kopā sanākšana jau pie kaut kāda rezultāta 4 gadu laikā.